Oļeksiju ar abiem puikām satikām tieši pirms gada. Viņi mitinājās kopmītnē Druvā netālu no Saldus. Vecākais dēls mācījās tehnikumā, mazākajam bija aizdomas par autismu, taču pēdējā medicīnas komisija Ukrainā nenotika, jo pilsētu ieņēma okupanti. Sākās karš. Oļeksija gandrīz gadu nebija satikusi vīru, kura profesija pēkšņi bija ļoti pieprasīta. Viņš ir autokrāsotājs un krāsoja frontei tehniku. Šodien abus ar Matveju satiekam pie Saldus medicīnas centra. Cik tev gadu? Viņš ir neverbālais. Matvejs dodas uz aba terapijas nodarbību. Viņš jūt cilvēkus emocionāli un, ja zina, ka iet pie Oļeksijas, gatavs pat kājelēm iet, jo vispār viņš grib tikai klēpī, uz rokām. Matvejs nerunā, bet ir atkal saticis tēti. Augustā viņš pievienojās ģimenei, jo Latvijā Matvejam oficiāli apstiprināja invaliditāti. Tā kā bērns ir invalīds, viņam bija tiesības izbraukt, likumīgs pamats. Tagad viņš strādā te, un es varu pelnīt mazāk un bērniem veltīt vairāk laika. Kamēr viņš bija Ukrainā, viņš maksimāli palīdzēja armijai. Viņš ir autokrāsotājs, frontei krāsoja mašīnas. Tieši ilgi neredzētie tēti un nesatiktie vīri ir iemesls, kādēļ citas kara bēglas no Saldus ir atgriezušās mājās. Meitenes atgriezās, jo bērni visu laiku vaicāja pēc tēta. Ļoti smagi. Ļoti grūti, ka tavs bērns lūdz tik parastu lietu, kā apķert tēti. Vecākais dēls sāca studēt datoriku. Viņam bezgala patīk. Ukrainā viņš mācījās kadetu korpusā. Viņš pēc dabas ir ļoti mierīgs, plus bija disciplīna. Un tagad visi viņu slavē. Viņam ir laba stipendija, labi jūtas, ir sadraudzējies un iemācījies latviešu valodu. Lūdzu Oļeksijai kādas bildes, piemēram, svinot līgo vai citus svētkus. Viņa godīgi atzīst, ka te nesvin neko. Vienkārši nespēja. Viņas māsa frontē ir brīvprātīgā, māsas vīrs karo. Vairāki tuvinieki smagi ievainoti, bet dzīvi. Viņi arī no Latvijas maksimāli atbalsta karavīrus. Nav tādas ģimenes, kura nebūtu kādu zaudējusi. Nav nevienas ģimenes. Mums ļoti daudz ir radinieki karo. Nu kā karo? Aizsargā dzimteni. Citi jau ir mājās, veselības dēļ. Divi mana vīra brāļi ir kontuzēti. Viņi vairs nav karotāji. Oļeksija īpaši paldies saka aktīvajai Rainai Bogužai, kura Saldus ukraiņiem ir kā mamma. Pats šausmīgākais, kas varētu notikt, ir uzbrukums Latvijai. Viss pārējais – kaut kā. Nesen sāk aktīvi publicēt attēlus, kā ceļ tos aizsarg žogus, un man sākās panika. Es iedomājos, ja vēlreiz būs kaut kur jāmūk. Un es zvanu Rainai. Viņa to brīdi ir Ukrainā, frontē, ar karavīriem. Un viņa paceļ telefonu un saka, ko tu tur esi sadomājusies, nomierinies. Paņem manas mājas atslēgas un brauc pie manis. Tur viss ir mierīgi. Nonākšana Saldu esot labākais, kas varējis ar viņiem notikt. Satiktie cilvēki palīdz joprojām. Puikam ir dārziņš un asistents, vīram darbs, pati strādā. Beidzot mācās latviešu valodu, jo nav visu laiku jāgādā par bērniem vienai. Pats lielākais vārds. Es tevi mīlu, sird. Mums ir ļoti paveicies, mums apkārt ir tikai apbrīnojami cilvēki. Viņi ir kļuvuši par mūsu ģimenes un mūsu sirds daļu. Es centīšos neraudāt. Šodien Saldu ir bieza migla. Tajā neredz asaras, pat ja tās rit no aizkustinājuma, nevis skumjām. Aikins Kaspars Markus, Latvijas televīzija.